Mariupole, Krievijas aplenktā Azovstaļa rūpnīca. 2022. gada maijā tas bija karstākais kara epicentrs. Tur, Azovstaļa mūros, kur ierīkota Ukrainas aizstāvju nometne, notika kāzes. Laulību gredzeni bija izgatavoti no folijas, bet ne jau tas bija svarīgi. Valērija un Andrijs todien bija laimīgi. Tiktais maijs bija pulka dibināšanas diena, un toreiz viņi jokoja, ka nebūs grūti atcerēties kāzu datumu. Divas dienas vēlāk Andrijs karā gāja bojā. Valērija drīz pēc tam nonāca Krievijas gūstā. Možlivo, ja stālā biļš silnīju. Varbūt esmu kļuvusi vēl stiprāka. Але точно страх мій не став більшим. Bet manas bailes noteikti nav kļuvušas lielākas. Pēc visa pārciestā Valērija mums tiekoties stāsta, ka sarakstījusi grāmatu. Agrāk sociālo zinātņu pasniedzēja Mariupoles universitātē, aizgājusi karā, kļuvusi par Nacionālās gvardes majori, tagad veselības dēļ atvaļinājusies. Viņa grib, lai pasauli palīdz atbrīvot tos, kas joprojām cieši gūstā, kur pati piedzīvoja Krievijas kara noziegumus. Mēs dzirdējām, kā visu nakti tika sists viens no mūsu komandieriem, un no rīta mēs ieraudzījām, kā iznes viņa mirušo ķermeni. Redzējām, ka daļa no azoviešiem izveda un nometināja barakās, un tad krievi tās naktī sašāva. Mēs dzirdējām tos kliedzienus, mūsu biedri tur tika dzīvi sadedzināti. Viņi mūs turēja soda kamerā, tas bija ziemā. Mums nebija piemērotu drēbju, lai sasildītos. Viņi centās mūs salauzt ar augstumu, un viņi mūs ļoti daudz sita. Es esmu pārliecināta, ka viņi turpina to darīt arī tagad, jo kaut gan es tagad esmu brīva, daudz vēl ar vienu ir tur, un viņus sit arī tagad. Kas jums palīdzēja izturēt visu to, kas bija jāpārdzīvo šajā laikā? Pirms mēs palīdzējām cits citam. Es biju kopā ar vairākām sievietēm, un visā tajā laikā mēs atbalstījām vienu otru. Bija periods, kad bija bats, tad bija ūdens trūkums, nevarēja nomazgāties, bet mēs dalījāmies visā ar pārtiku, ar morālo atbalstu. Pratināšanu laikā tas, kas man palīdzēja, bija mana izpratne par to, ka krievi man jau vairs neko nevar atņemt, jo manu vīru, ģimeni un dzimto pilsētu viņi man jau ir atņēmuši, un vairāk ietekmēt mani viņi vairs nevar. Esmu joprojām pietiekami stipra. Ja prosto nemogla sebi dozvolit zdāties tam. Es nevarēju arī atļauties padoties, izrādīt savas sāpes un savu vājumu, jo es sapratu, ka man ir jābūt stiprai un jāparāda, ka Ukraiņa ir gatava cīnīties un stāvēt par savu valsti līdz galam. Un tā es noturējos visu to laiku. Ir cilvēki, kas saka, ka karš ir jāpārtrauc, ir jāsāk sarunas, ir jādod Krievijai kaut kādas teritorijas, ir jānovelk robežas un... Tad Ukraina varēs iestāties Eiropas Savienībā un NATO un dzīvot tālāk laimīgi. Ko jūs teiktu cilvēkiem, kas tā uzskata? Pēc toho, jak ja vyhodila z Azovstali v polon pit. Varu pateikt pēc tā, kad bija gūstā un tiku atbrīvota. Mēs gūstā padevāmies tādēļ, ka bija garantijas no sarkanā krusta, un no ienaidnieka bija solījumi, ka gūstā pret mums izturēsies visai labi, ka viņi pret mums nelietos nekādu psiholoģisku un fizisku vardarbību. Un mēs padevāmies gūstā, bet tagad mūsu ienaidniekam es neticu, jo solījumi netika turēti. Un tiem cilvēkiem, kas saka par sarunām, es gribu pateikt, ka tādā veidā mēs visi nokļūsim formālā gūstā pie šie ienaidnieka, jo tas netur savus solījumus. Tas turpinās mūs pazemot. Tas redzēs mūsu vājumu un tas vienkārši turpinās savu karu pret mums un pret visu civilizēto pasauli. Kāds ir jūsu uzskats par Ukrainas pretuzbrukumu? Kādēļ tas neizdevās tā, kā bija iecerēts? Galvenā problēma ir ieroči un tehnoloģijas. Protams, mēs zinām arī, ka Krievijai ir daudz cilvēku un šis resurss ir liela priekšrocība Krievijai. Bet mēs tagad cīnāmies ar droniem un tas, kuram ir šis tehnoloģiskais izrāviens, kam ir inovatīvi ieroči, tas uzvarēs šajā karā. Ir jāsaprot, ka mums vajag vairāk ieroču. Kāda ir jūsu prognoze par kara beigām? Mums nevar būt citu prognožu, kā tikai tā, ka mēs darīsim visu, lai uzvarētu šajā karā. Es neesmu tik optimistiska, lai teiktu, ka tas var būt drīz. Kādu laiku karš turpināsies, bet mums nav citu iespēju, kā vienīgi cīnīties par mūsu brīvību, cīnīties par mūsu zemi. Un mēs nepadodamies. Es nespēju iedomāties nekādu citu veidu kara beigām, kā vienīgi Ukrainas uzvaru. Un kāds ir jūsu vēstījums Latvijas cilvēkiem?
Es teiktu, ka viņu kultūra, valoda, nacionālā identitāte un vēsture ir ļoti nozīmīga un ka to ir svarīgi atcerēties. Jūs esat īpaši, esat unikāla tauta un ka ir ļoti jānovērtē un rūpīgi jāsargā šīs nacionālās vērtības – vēsture, kultūra, māksla. Jo, kad mēs kopjam savu nacionālo identitāti, atceramies savas saknes, tad mēs esam stipri un brīvi. Un tie, kas ir brīvi, kā latvieši un kā ukraiņi, tie var uzvarēt visu. Šī ir pirmā reize, kad esmu šeit. Jums ir ļoti jauka valsts un pilsēta. Mums bija iespēja izstaigāt centru. Bija tik daudz Ukrainas karogu. Ir tik silti ap sirdi redzēt Latvijas atbalstu, redzēt visus tos karogus, sajust, ka esat ar mums. Jūsu pilsēta ir tik mierīga un ļoti skaista. Es biju pārsteigta par arhitektūru, par ēkām. Tas ir brīnišķīgas. Un es ilgojos pēc tāda miera Ukrainas pilsētās. Spokīņi atmosfēri. Paldies jums par interviju. Thank you.